Bet sarežģīts izrādījies valdības koalīcijas vadošās partijas Zaļo un Zemnieku savienības pašatīrīšanās process. Eiroparlamentāriete Iveta Grigule, par kuras izslēgšanu no Latvijas Zemnieku savienības pērnā gada novembrī publiski runāja ministru prezidents Māris Kučinskis, visticamāk saglabās vietu partijā. To Latvijas televīzijā šodien atzina partijas valdes priekšsēdētājs Augusts Brigmanis, norādot valdes vairākums neatbalstītu Grigules izslēgšanu. Galīgais lēmums vēl nav pieņemts arī par Jūrmalas mēra Gata Trukšņa nākotni Latvijas zaļajā partijā, lai gan jau pirms svētkiem partijas valde lēma par viņa izslēgšanu. Kas kavē vadošo koalīcijas partiju šķirties no biedriem, kuri negatīvi ietekmē tās reputāciju, skaidroja Aneta Bērtule. Pēc Eiroparlamenta deputātes Ivetas Grigules pret balsojumu jautājumā par cīņu ar Krievijas propagandu, ministru prezidents Māris Kučinskis pauda, partija ir gatava šķirties no Grigules. Nav nekāda pamata uzskatīt, ka viņa šobrīd aizstāv tās intereses, ko Latvijas valsts aizstāv. Kopš šī paziņojuma pagājis vairāk nekā mēnesis. Grigule savu balsojumu pašas pārstāvētajai Zemnieku savienības Rīgas nodaļai pagaidām skaidrojusi tikai pa telefonu, bet partijas vadītājs norāda, visticamāk jautājums par Grigules izslēgšanu partijas valdē pat netiks ierosināts. Nav jēgas viņam likt Zemnieku savienības valdes jautājumā skatīt, jo pilnīgi jau skaidrs, ka viņi neslēgs. Tātad valdes vairākums atbalstīs viņas palikšanu? Jā. Bet kā tad toreiz ministra prezidenta? Tas ir jautājums. Ministra prezidents domā viena, valde domā cita. Mans kā valdes priekšsēdētājs, es, protams, viņas vietā tā nerīkotos, un es tāds mans balsojums nebūtu. Bet ir partijas biedri, kas uzskata, ka tas balsojums viņas bija saistīts kopā ar veselu virkni šo fiksēto momentu tajā tekstā. Un, kad nekorekti tas jautājums ir ticis pasniegts. Nodaļas viedoklis viņa neizslēgta. Partijas Rīgas nodaļa, kuras biedre ir Grigule, skaidru atbildi par viņas nākotni nesniedz, norādot. Eiroparlamentārietis skaidrojums nepieciešams dzirdēt klātienē, bet tas būšot iespējams tikai janvāra beigās, tātad divus mēnešus pēc pretrunīgi vērtētā balsojuma. Mans viedoklis ir, ka viņš jau uzklaus, bet es vairāk bāzēšu uz to, kad nav jāizslēdz, bet balsojums var būt nodaļā. Viņa ir izskaidrojusi kaut kādā veidā to savus balsojumu? Redziet, tās ir telefona sarunas. Es saprotu, ka tagad man nebūtu ieteicams komentēt vairāk, kamēr mēs viņus neesam sapulce uzklausījuši. Jo citādi sacēļi te visādas nevajadzīgas. Vēl novembra sākumā atsevišķi Latvijas zaļās partijas biedri pauda, ka teju izslēgts no partijas esot Jūrmalas mērs Gatis Trūksnis. Tas notika pēc tam, kad par spīti knapu kratīšanai viņa kabinetā un pretēji partijas lūgumam viņš atkārtot kandidēja uz Jūrmalas domas priekšsēdētāja amatu, kurā arī tika ievēlēts. Partijas valdes priekšsēdētājs gan toreiz norādīja, ka līdz galam pieņemt šis lēmums vēl neesot. Tagad tā var sadzīst partijas valde lēmusi par Trūkšņa izslēgšanu. Es pats nepiedalījos attālinātajā balsojumā, bet valdes locekļi veic attālinātu aptāvi, tur ir protokols par to, un tagad ir vienkārši jāprecizē, vai Jūrmalas nodaļa ir uztur to tālu aktuālo iebildumu vai neuztur. Pagaidām, kad bija pirms svētkiem ziņa bija uztur. Bet tā būs katrā ziņā paša Trukšņa kunga izšķiršanās. Latvijas zaļās partijas Jūrmalas nodaļa partijas valde ar savu un arī Trukšņa nostāju iepazīstinās rīt un pagaidām to neatklāja. Ja nodaļa lūks uzņemt Trukšņa atpakaļ partijas rindās, partijas dome lems, vai aicināt partijas valdi pārskatīt lēmumu par izslēgšanu. Politologs Ivars Ieps norāda, ka atsevišķu zaļās partijas biedru vēlme noturēt Trukšņa Zaļo un Zemnieku savienībā ir saprotama viņa ieņemamā amata dēļ. Savukārt no Grigules kundzes stāsts ir, manuprāt, krietni īpašs, ļoti kaut vai arī tādēļ, ka ne tikai premjēras, bet arī vesela virkne ļoti prominentiem Latvijas Zemnieku savienības biedriem ir izteikušies, ka šo te nevajadzētu vairs ilgāk ciest un ka gal galā tas kaitējums reputācijai īpaši šajos laikos, kad pats galvenais pārmetums zaļajiem zemniekiem visdrīzāk tuvākajā laikā būs tas, ka tās saiknes ar saskaņu, un tad tur varētu kaut kas nākotnē veidoties varbūt kopīgs. Un tā tālāk, līdz ar to, viņiem nav izskaidrs,
kāpēc tas viņiem ir vajadzīgs. Un, acīm redzot, tur ir runa par kaut kādām publiskā telpā neizskanējušām lietām, kuru dēļ tad Griguls kundze ir tik ārkārtīgi svarīga Latvijas Zemnieku Savienībai. Iepriekš jau vēstījām, ka pēc decembra sākumā veiktas aptaujas datiem Zaļo un Zemnieku Savienība piedzīvojusi lielāko reitingu kritumu 2016. Gadā. Anita Bērtule, Ivans Milos, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.